Savus pārstāvjus šī gada Eirovīzijas dziesmu konkursā jau paziņojušas 18 valstis. Pēc nedēļas šim sarakstam pievienosies vēl 6, tostarp arī Latvija. Mūsu nacionālajā finālā nākam sestdien skatītājiem un profesionāļu žūrijai būs jāizvēlas 1 no 10. Ar 8 finālistiem panorāmā plašāk jau esam iepazīstinājuši. Šovakar Miroslavs Kodis iepazīstinās vēl ar 2 solistiem – Rūtu Dūdumu un Robertu Pētersonu. Ko nozīmē lielā Eirovīzija, Rūta Dūduma jau zina. Pirms gada viņa kā fona dziedātāja kopā ar grupu Music pārstāvējusi Latviju Disildorfā. Šogad Rūta dzied solo. Viņa izpilda dziesmu My World – Mana pasaule. It kā stāsts nav ar laimīgām beigām, puisis izšķirās ar meiteni, bet abi divi par to nebēdā. Tā, pa lielam. Bet tajā dziesmā var atrast ļoti daudz arī zemtekstu. Patiesībā es tagad arī dziedot no jauna. Katrā rindiņā tu var saskatīt kaut ko savu un sev, kaut ko personīgu. Rūta atzīst, ja jau šo dziesmu izpilda viņa, tad tā droši vien ir par viņas pasauli. Taču stāsts var būt arī par katru no mums. Šonedēļ Eirodziesmas uzstāšanu kārtas izlozē Rūta izvilka 1. Numuru. Un ja Rūta Dūduma atklās Eirodziesmas finālu, tad to noslēdz 17-gadīgais Roberts Pētersons. Viņš uzstāsies ar numuru 10. Robertam nevajadzēs nekur tālu braukt, jo viņš ir Ventspilnieks. Jaunajam dziedātājam jau ir pieredze uzstāties Eirovīzijas atlases finālā. Tiesa gan pirms gada viņš bijis viesis, šogad finālists. Robert izpildīs dziesmu She's the Queen, viņa ir karaliene. Dziesma būtībā ir, nu, ir par to tēmu mīlestību, bet tas nav tāds, ka tieši ziet kādiem konkrētiem meitenēm, bet tas ir vairāk tas veistījums cilvēkiem, lai viņi atrod, jo ir, nu, katram ir cilvēkam tā savu otrā puse, kas ir jāsameklē, kur ir tā īstā un vienīgā, un viņa ir tā perfektā, tā karaliena. Ar šo iepazīšanā ar Eirovīzijas finālistiem beidzas. Mēs esam redzējuši un dzirdējuši visas 10 dziesmas un to izpildītājus. Kurš brauks uz Azerbaidžānu? Jālēm žūrijai un jums, televīzijas skatītājiem. Nacionālais fināls jau pēc 6 dienām. Sadarbība ar Kurzemes TV, Miroslavs Kodis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.